Šobrīd, kad vasara pilnbriedā un tīrumos briest labība, bet vagās gaida novācam dārziņu nogas, laukos svarīgas ir katras darba rokas, taču daudzos Latvijas reģionos aizvien vairāk jūtams strādnieku trūkums. Tāpēc biedrība Lauksaimnieku apvienība sadarbībā ar Nodarbinātības valsts aģentūru šodien Kuldīgā organizēja pirmo darba biržu potenciālajiem laukstrādniekiem. Un no turienes atgriezās mani kolēģi Maija Migla. No paša rīta Nodarbinātības valsts aģentūras Kuldīgas filiālē Mudžeikā Bišstropā. Tikties ar darba devējiem bija atnāca 500 potenciālo darba ņēmēji. Viena ar konkrētu piedāvājumu, cita bija ar mieru darīt jebko. Pārsvaru man uz šo momentu ir kā man vienalga galvenais, ka kaut kāds darbs tagad būtu. Vislabākais jau būtu rokdarbs. Man tas profesijas tie vairākas saprašana. Es pa tehniku līniju vairāk. Darba devējiem tehniski zinoši cilvēki tieši pa prātam, bet noderēs arī izveicīgi cilvēki bez profesijas. Palielinoties apjomam ir vajadzīgs arī vairāk darba rokas, lai mūsu cilvēki tik ļoti nenogurtu, nebūtu tik garas darba stundas, un tāpēc mēs meklējam noliktavā un saltētājs. Un kā ar algu jūs viņiem varat maksāt to, kas te izskanēja 400 līdz 1000 eiro mēnesī? Līdz 1000 tas ir daudz, varbūt kādreiz mēs uz to iesim, bet jā, 400 un uz augšu pilnīgi iespējams. Alga parasti nav problēma. Grūtāk ir saskaņot tās intereses, jo bieži vien tas mūsu piedāvājums saistīts ar pārcelšanos, viņi dzīvo Kuldīgā, mēs dzīvojam tālu, tad jā, mēs viņiem piedāvājam dzīvot uz vietas, un cilvēkam ir ģimene, viņš to nevar. Nodarbinātības valsts dienas Kuldīgas filiālē reģistrēt 1735 bezdarbnieki. 37% no viņiem ir ilgstošie, kas dzīvo no pabalstiem un tā izstrādāt nemaz negrib. Bet tiem, kas grib, pašiem bieži trūkst uzņēmības darbu sameklēt. Visu laiku tika atgādināts, kad trūkst šo darba spēku. Līdz ar to tas bija tāds pamudinājums domāt par tādu veidu akciju. Šis tas mehānisms, kā tie lauki varētu būt apdzīvoti, ja tas darbinieks ir, protams, viņš arī tur dzīvo. Ja? Viņš arī ģimeni veido laukos. Līdz ar to tas, protams, ir skolotājiem darbs, ja? Mediķiem. Tas viss tāds ļoti komplekss pasākums. Izklausās, ka tiešām būs rezultatīvs šis te pasākums, kad vismaz kāds darba devējs atradīs potenciālos darbiniekus. Vislielākā bezdarbnieka rinda izveidojusies pie kabineta, kur ar darba devējiem runā valsts saimnieks Rihards Valtenbergs. Dienas beigās arī viņš ir apmierināts. Paldies Dievam, ka tāds pasākums ir noorganizēts. Tas liela pateicība ir tiem, kas to noorganizēja. Izrādās ir gan tie brīvie cilvēki, gan arī, redziet, ir arī, kam vajag. Un vajag visu laiku, laukos jau darba spēku vajag. Problēma tā, ka laukos uz vietas ir grūti atrast. Šodien 2 stundu laikā 6 saimnieki atrada 13 laukstrādniekus. Nākamās akcijas darbs laukos Vakanča tirgus augusta sākumā notiks Dobelē un Valmierā. Arī tur lauksaimnieki izteikuši vēlēšanos šādā veidā atrast darbiniekus. Maija Migla, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.